Ar lieliem izaicinājumiem jauno mācību gadu gaida nevienu skolās, bet arī bērnu dārzos. Rīgā šajā septembrī nevarēs atvērt 33 bērnu dārzu grupiņas, jo trūkst pedagogu. Tāpat arī bērnu vecāki garo rindu un ilgās gaidīšanas dēļ ir izvēlējušies privātās pirmsskolas izglītības iestādes vai ar bērniem pārvākušies uz citu pašvaldību. Par to visu plašāk Vita Anstrate. Rīgas 170. Bērnu dārzā vēl divas neaizpildītas vakances. Samērā mazam bērnu dārzam ar nedaudz vairāk nekā 100 bērniem tas esot daudz, stāsta izglītības iestādes vadītāja. Situāciju vēl vairāk sarežģīja apstākļi, ka rudenī bērna kopšanas atvaļinājumā dosies divas skolotājas, kuru vietā būs jāatrod citi darbinieki. Kadru trūkums tas tiešām ir liels izaicinājums. Esmu salikusi visus sludinājumus jau tagad. Diemžēl, ar ko mēs saskaramies, vadītājs es šodien arī pajautāju savām kolēģiem, uz sludinājumu principā ir klusums. Arī manu skolotāju palīgu vakances nav neviena zvana. Varbūt nāksies citam citu aizstāt strādāt vairāk, lai neciestu bērni un viņu vecāki. Šajā bērnu dārzā, lai nodrošinātu pilnvērtīgu mācību procesu arī tad, kad nav kas aizpilda trūkstošās vakances, grupiņās pie bērniem devušies arī mūzikas un sporta skolotāji, kā arī pati bērnu dārza vadītāji un viņas vietniece. Tomēr tā ilgstoši turpināt nevar. Parasti jau arī pieteicās krievvalodīgie cilvēki, kuriem tās latviešu valodas zināšanas ir ne tik augstā līmenī, bet kaut kādas latviešu valodas zināšanas ir. Bet šobrīd prasība ir visaugstākā līmenī C1 latviešu valodas zināšanām. Līdz ar to tas noteikti bremzē arī pieteikšanos. Noteikti skatās, kur varētu varbūt iztikt ar mazākām latviešu valodas zināšanām. Darbiniekus grūti atrast arī daudzās citās izglītības iestādēs. Informācija Rīgas domes atbildīgā departamenta mājaslapā internetā liecina, ka bērnu dārzos ir neaizpildītas 102 vakances. Absurda situācija izveidojusies pašvaldībai atverot divus jaunus bērnu dārzus, kuriem piesaistīt darbiniekus bija grūtāk nekā cerēts, un arī pašlaik tie nestrādā pilnā kapacitātē. Diemžēl jāsaka, ka Rīgā šobrīd uz 1. septembra nebūs atvērts 33 grupas. Tātad ne tikai mēs šobrīd runājam par jaunajām pirmsskolām, kur iepriekš jau attiecīgi ar jums arī mēs meklējām darbiniekus, bet jāsaka, ne tikai darbinieku skaita trūkums ietekmē šo faktu, bet arī rindā nav bērnu, kuri vēlētos saņemt pirmsskolas izglītības pakalpojumu. Bet arī bērnu, kas sagaidot savu kārtu rindā, būtu gatavi pāriet uz pašvaldības bērnu dārzu trūkst. Vecāki atsaka, jo bērni mācās privātajās pirmsskolās vai pat citu pašvaldību bērnu dārzos. Līdz ar to rinda turpinās samazināties. Pašlaik ir aktuāls 471 pieteikums. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.